Viss sākās ar to, man ieteica noskatīties filmu Māja, pareizāk sakot, ozonu filmu. Es nejauši patiesībā aizgāju, noskatījos, un man tā filma, es nezinu, bija ļoti lielā sajūsmā, bet mums vairāk fascinēja stāsts. Un es pie sevis nedomāju, interesanti, vai šo stāstu var pārveidot uz teātras skatuves. Un es sāku interesēties, kas ir scenārija autors. Un tad mēs atklājām, teātris pieslēdzās meklēšanai, un atklājām, ka izrādās tā ir luga, teātra luga. Un mums bija pārsteigums, ka nu, ja tā ir teātra luga, tad viņi noteikti arī jāuztais teātrī. Tam materiālam ir tēmas, un katrs var paņemt to, ko viņš vēlas, bet viena no tēmām ir šī pedagoģiskā ētika. Protams, viņa nav neaktuāla, varbūt, bet patiesībā bija ar vienu brīdi ar aktuālu, kur mēs drīkstam skolā mācīt, kāda ir tā pedagoga atbildība vispār. Bet šeit jau vairāk parādās tāda cilvēciska atbildība par to, cik tu esi gatavs kaut kādu mērķi labad pārkāpt noziegumus, noteikumus vai ētiku, lai tavs skolnieks sasniegtu labus rezultātus. Un Raziņai ir ļoti vērtīgi diskutēt. Es domāju, tie, kas mācās pedagoģiju, šī izrāde visnotaļ būtu interesanta arī tiem, kas jau ir apgūvuši pedagoģiju vai tie, kas vēl tikai apgūst. Strādājot skolā, vispār sanāk ļoti daudz saskarties situācijām, kurā tu mūsti. Un es ļoti daudz saskāros, nezināju, kā viņas atrisināt. Un tās situācijas man arī īstenībā mācīja, kā sarežģītās situācijās rast kaut kādas atbildes. Jo bērni ir neparedzami, bērni ir jūtīgi, bērni ir arī godīgi. Un tas prasīja lielu pacietību tikt līdz viņiem un atrast patiesu kontaktu ar viņiem. Un sākumā nenācās viegli, jo sākumā, protams, neviens tev neņem par pilnu, es biju ļoti jauns. Un tikai laika gaitā, kaut kā mācoties no kļūdām, pēkšņi iegūst kaut kādā zināmā autoritāti. Un tas ir vienmēr patīkami. Un tad, ja tev tā autoritāte jau ir, faktiski tu ļoti labi saproti, ka tavās rokās ir liels instruments, lai tu vari faktiski viņus veidot tā, kā tu vēlies. Un atkal vārds veidot. Un vai tiešām tev viņi ir jāveido? Jo tas nenozīmē, ka tu viņus uztaisīs, izveidos un viņi kļūs labāki cilvēki. Tas nav nevienmēr likums. Tāpēc vienmēr ir tā robeža tik smalka, un tāpēc man arī tā izrāda patīk, kur tā robeža ir, cik daudz es varu iejaukties viņa izvēlē, viņa brīvībā, viņa domās. Vai es viņus drīkstu kontrolēt, vai es nedrīkstu viņus kontrolēt. Un tagad ir ļoti satraucoši brīdzi, jo man tūlītās pats sāksies mēģinājumi uz lielā skatuves Nacionālajā teātrī Ibsena Mežapīle, kas ir nopietnas darbs, nopietna traģēdija, nopietniem aktieru darbiem. Darbs kopā ar nopietnu scenogrāfu Andri Freibergu. Man liekas, ka viss ir tik nopietni, es mazliet satraucies, un es ceru, ka tas varbūt nebūs beigās tik nopietni, bet lielā skatuve prasa to lielo atbildību, jo tomēr tanī brīdī es nekad neaizmirsīšu pirmo reizi taisīt lielā skatuves darbu. Taisi mazā, tev liekas, nu forši atnāca tāds draugu pulciņš, 60 cilvēku vai tie ir arī 100, bet nu tev liek, ka tie... Bet tad es atveru durvis, ieju zālē, un es redzu, ka tur ir 600 cilvēki. Tenī brīdī man panika sāk. Es domāju, visi tie 600 cilvēki ir samaksājuši naudu. Visi tie 600 cilvēki brauc varbūt no kaut kādiem salkrastiem vai no purciem, lai pastītos to, ko esam izdarījis. Tenī brīdī, protams, tas bija ļoti traki. Un tāpēc tā atbildība lieka, ka man liekas, tā ir masa. Bet masa, kas tiešām atnāks, viņi kaut ko grib saņemt, kaut ko grib redzēt, un viņi ļoti atvērti patis, viņi jau nenāk kritizēt tevi.